18. aprīlī 2006. no rīta valsts policija sāka 24 stundu garu braukšanas ātruma kontroles maratonu, kura laikā visā Latvijas teritorijā pievērš pastiprinātu uzmanību atļautā braukšanas ātruma ievērošanai. Akcijas mērķis – veikt preventīva rakstura pasākumus, lai atturētu transportlīdzekļu vadītājus no pārkāpuma izdarīšanas un lai liktu šoferiem aizdomāties, vai tās dažas minūtes, kas tiek iegūtas pārkāpjot atļauto braukšanas ātrumu, attaisno risku ceļu satiksmes drošībai. Visas dienas garumā reidus organizēja arī Valsts policijas Zemgales reģiona pārvaldes Jēkabpils iecirknis. Vienā gadījumā automašīna ar piekabi, kurā atradās tehnoloģiskais agregāts, uz Rīga-Daugavpils šosejas brauca ar 75 km/h, lai gan ceļu satiksmes noteikumi paredz, ka ar šādu piekabi gan apdzīvotās vietās, gan ārpus tām var pārvietoties ar ātrumu 40 km/h. Cits šoferis pa autoceļu Rīga-Daugavpils pārvietojās ar 120 km/h atļauto 90 km vietā. Atļautā braukšanas ātruma pārkāpumi fiksēti arī Jēkabpils pilsētas teritorijā. Šis reids tika veikts ar netraferētu policijas automašīnu. Pērn rīkotajā reidā visā Latvijas teritorijā tika fiksēts ievērojami mazāks skaits pārkāpēju nekā iepriekšējos ātruma kontroles maratonos, noķerti 430 pārkāpēji. Šī reida rezultāti tiks apkopoti tuvāko dienu laikā. Valsts policijas novērojumi šajā reidā citos gados liecina, ka ātruma kontroles maratona laikā daudzi autovadītāji brauc apzinīgāk nekā ikdienā. Jāpiebilst, ka ātruma kontroles maratons šodien norisinās nevien Latvijā, bet arī citās Eiropas Savienības dalību valstīs. Valsts policija šajā Eiropas ceļu policijas tīkla rīkotajā akcijā iesaistās jau 4. gadu. Sandra Paegļkalne, Kaspars Daņeļevičs, Vidzdaugavas televīzija.